Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no 2. Pētera vēstules 3. Nodaļas, kur 7. Pantā tā ir rakstīts. Bet tagadējās debesis un zemi tas pats vārds uztur un saglabā ugunī bezdievīgo cilvēku pazudināšanai tiesas dienā. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mūsu mīļais debesu Tēvs, mēs pateicamies, ka šajā vakarā mēs drīkstam būt kopā ar Tevi, ka drīkstam atkal smelties gudrību no Taviem vārdiem, drīkstam atkal uzrunāt Tevi ar visām savām vajadzībām, vainām un panākumiem, ar visu, kas šobrīd mūsu dzīvē notiek. Tie ir tie svētie mirkļi, Kungs, kuros mūsu dvēseli izbauda Tavu klātbūtni, kur mūsu iekšējais cilvēks tiek atjaunots un paēdināts, ar to ēdienu, kas dar nevis miesai, bet garam. Ar to ēdienu, kas mūs pamodina, stiprina, kas dod mums ticību, kas ļauj mums ar paļāvību skatīties arī nākotnē. Šovakar, Kungs, mēs klausamies vārdos, kurus mums ir tik viegli pirmajā brīdī pārprast un kas tikuši tik daudzreiz pārprasti. Vārdi, kas pirmā brīdī skan kāda liels drauds par to, ka reiz šī pasaule, kas šobrīd tiek uzturēta Tava vārda spēkā, tiek saglabāta ugunī tiesas dienā, kurā visi ļaundari aizies bojā. Tad, kad mēs to dzirdam, mums liekas, ka stāsts ir par to, ka mums ir šajā pasaulē jācenšas būt labiem, lai mēs varētu pastāvēt Tavā priekšā, tad, kad mēs tur nonāksim. Un tā ir liela patiesība. Un tomēr mēs apzināmies, ka tas, ko Tu mums esi sacījis šajos vārdos, ir kaut kas mazliet cits. Un tāpēc mums vienmēr jābūt uzmanīgiem un vērīgiem, tad, kad mēs klausamies, kad mēs mēģinām saprast to, ko Tu mums saki. Jo šie vārdi runā par to, ka tas pats vārds, kas ir radījis šo pasauli, šobrīd to uztur tajā svētā gara ugunī, tajā lielajā spēkā, kas atšķir labu no ļauna. Šobrīd mēs ejam cauri tai lielajai pārmaiņai, tai grūtajai pārmaiņai, kurā vecajām attiecībām un vecajai attieksmei ir jāsadeg un jātiek pārmainītai līdz nepazīšanai. Kurā visiem ļaundariem un tiem, kas nepazīst Tevi, kuri dzīvo bez Tevis, ir jātop pārvērstiem par Taviem bērniem, kur šai pasaulē jātiek pārkausētai par kaut ko pavisam citu. Un šī pārkausēšana tieši tā arī notiek. Šī pasaule jau savos dziļumos un pamatos var palikt tā pati. Tas materiāls, ko Tu esi radījis, tas pamats, ko Tu esi ielicis, tas ir ļoti labs. Un mums vienmēr uz to jāskatās ar lielu pateicību. Taču tā forma, kurā šobrīd mēs dzīvojam, tie veidi, kā mēs izmantojam savu brīvību, kā mēs veidojam attiecības, kā mēs esam paši iekārtojuši šo pasauli, šī forma gan ir visādos veidos jāizkausē, jāizmaina, jāpārkausē par kaut ko pavisam citu. Jābūt reformācijai, citai formai jātiek piešķirtai, visam, kas notiek. Un tā uguns, kas to izdara, nav tikai tava bardzība vai baušļi vai noteikumi, bet tā forma ir viss, kas nāk no tevis. Jo tu esi šī gaismas pilnā uguns. Toreiz Mozus redzēja tevi degošajā krūmā. Viņš iepazina tevi kā uguni, taču viņu pārsteidz tieši tas, ka šī uguns to krūmu neiznīcina, nesadedzina, bet piešķir tam citu spožumu. Pārmaina to no iekšpuses. Un Mozus gribēja saprast, kā tas ir iespējams, ka cilvēkā var mājot tava uguns, ka cilvēks var būt tavas gaismas nesējs. Un tā sākās viņa ceļš, un caur viņu arī visas tautas ceļš, kurā cauri tuksnesim, cauri garam, iekšējam un ārējam ceļam, cilvēki varēja nonākt pie tā, ka viņi izprot tevi un tavu gribu. Un jā, tās ir bēdīgas ziņas visiem tiem, kas dara ļaunu. Tās ir ziņas, ka viņu laiks paiet, ka ļaunumam nav lemts bezgalīgi šajā pasaulē būt. Jā, tā ir ziņa, kuru mēs varam uzlūkot arī ar lielu mieru un pateicību. Ka lai cik vareni un lai cik iespaidīgi šobrīd pasaulē būtu ļaunā spēki,
Tavā priekšā tie neko nespēja izdarīt. Tava uguns mērtiecīgi un lēni un vienlaikus arī reizēm ļoti strauji to visu maina un pārvērš. Un vienā brīdī mēs dzīvojam vienā pasaulē un vienā situācijā un pēkšņi tā ir pavisam cita. Tāpēc mēs ar paļāvību skatāmies uz Tevi, Kungs, un mēs lūdzam, lai mēs patiešām esam šīs svētā gara uguns pārņemti un apņemti, lai tā arī mūsos izdedzina visu to, kas ir bezdievīgs, ļauns, sautīgs, nekrietns. Un tā vietā mūs pārvērš, pārkausē par Tavas līdzības nesējiem. To lūdzam gan sev, gan saviem mīļajiem, to lūdzam domājot par mūsu zemi un tautu, un to lūdzam arī domājot, jā, par visu šo pasauli. Bet šovakar dod mums mieru, paļaujoties uz to, ka Tu redzi visu, kas mūsu dzīvē notiek, ļauj mums iemantot atspirkšanu, miegā, atpūsties, un tad atkal celties un dzīvot, un apzināties, ka Tavs vārds ir tas, kas mūs uztur, un Tavs vārds ir tas, kas mūs tura svētā gara klātbūtnē kā ugunī, un Tavs gars ir tas, kas maina šo pasauli, un Tavam garam nav nekā neiespējama. Ja vien mēs viņam piederam, tad viss var mainīties uz labu. Tev pieder visas lietas, un arī mēs pieņem mūs tagad un vienmēr. Bet pāri visām lietām, visas savas vajadzības mēs ieliekam tajos vārdos, kurus Tavs dēls mums ir mācījis un ļāvis lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi doda mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.